Esmu pie Ikšķeles laukuma. Šodien mums bija sagatavošana U6. Man tie bērni, kas atnākuši, tiem jau acis smirdz un tie mās bauda. Dēļ visu šī pasākuma, protams, ka mums kritusies arī ir apmeklēti par kaut kādiem 50%. Bet patiesi prieks, kad ir ziema, ka mēs varam darboties, vismaz kaut kas notiek. Jo jauniešiem tas ir neatsverams pasākums, kas ir pēc būtības obligāti vajadzīgi. Viņi izkustās no savām viedrīcēm, iznāk ārā un pabūna saviem draugiem un izliek kādu sviedrumu. Šis te viss noteikti, viņš nav, protams, tik kvalitīvs, kā tas būtu pieejams un iekšā normālos apstākļos, bet tos kritumus viennozīmīgi ir. Bet, ja mēs tā pieejam filozofiski, tad viennozīmīgi tas ir labāk nekā nekas. Vismaz ir svaigs gaiss, vismaz kustās, vismaz slido un darbojās. Tā kā labāk nekā nekas, bet žēl, kad visiem tas nav dots, visiem nav iespēja to darīt. Es domāju, zaudē tikai bērni no tā visa.